Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlija 4. Nodaļā, kur sākot ar 12. Pantu, tā mēs lasam. Kad Jēzus dzirdēja, ka Jānis ir nodots, viņš atgriezās Galilejā. Atstājis Nācareti, viņš aizgāja dzīvot Kapernaumā, pie jūras pilsētā, Zebulūna un Naftalī zemēs, lai piepildītos, ko kungs caur pravieti Jesaju ir sacījis. Zebulūna zeme un Naftalī zeme, ceļš uz jūru viņpus Jordānas, citu tautu Galilēja, tauta, kas sēdēja tumsā, ieraudzījusi lielu gaismu, un tiem, kas sēdēja nāves ēnas zemē, gaisma ir uzaususi. No šī laika Jēzus sludināja, atgriezieties no grēkiem, debesu valstība ir klāt. Staigādams gar Galilejas jūru, Jēzus ieraudzīja divus brāļus, Sīmani sauktu Pēteris un viņa brāli Andreju, jūrā tīklus izmetam, jo tie bija zvejnieki. Viņš tiem sacīja, nāciet, sekojiet man un es jūs darīšu par cilvēku zvejniekiem. Tūlīt pamatuši savus tīklus, tie viņam sekoja. No tālienes, tālāk iedams, viņš ieraudzīja citus divus brāļus, Jēkabu, Zebedeja dēlu un viņa brāli Jāni, kopā ar savu tēvu Zebedeju, laivā tīklus lāpam. Un Jēzus viņus aicināja, un tūlīt pamatuši laivu un savu tēvu, tie sekoja viņam. Jēzus pārsteigāja visu Galilēju, mācīdams viņu sinagogās un sludinādams valstības evaņģēliju un dziedinādams visus slimos un vārgos. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tevi lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot, ļauj katram sadziedēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Pavisam nesen man nejauši iznāca noskatīties kādu internetā atrodamu video klipu. Tajā runāja kāds Latvijā dzīvojošs cilvēks, kas pats sevi uzskata par tādu īpašu Dieva izredzētu pravieti. Un viņš šajā video dalījās ar savu pravietisko vīziju vai kādu sapni, ko Dievs viņam esot atklājis. Viņa vēstījums bija visnotaļ drūms un satraucošs. Latvija, pazaudēšot savu neatkarību, jau salīdzinoši tuvā nākotnē. Šajā vīzijā viņš esot redzējis, kā jūra izkāpi no krastiem un apludina apkārt esošās teritorijas, un šai gadījumā nav runa par fiziskiem ūdeņiem, bet par tautām un valstīm. Un tālāk viņš tad runāja par iemesliem. Iemesls tam esot Dieva dusmas un nepatika pret to, kas šajā valstī notiek, bet visvairāk Dievam nepatīkot tas, kas notiek ar viņa namu, ar Dieva namu. Ar šo frāzi Dieva nams viņš apzīmēja baznīcu, kristiešus. Ja Dieva nams nav kārtībā, viņš sacīja, tad sekas ir neizbēgams. Un vienīgā, mazliet cerīgā, varbūt nots visā šajā vēstījumā bija viens neliels vārdiņš – ja. Proti tas viss neizbēgami notiks, ja vien Dieva nams nepiedzīvos kādu iekšēju atjaunotni un nespēs tādējādi nest svētību sev un visiem sev apkārtējiem. Es pieminu šo video ne tāpēc, ka es piekristu visam, ko šis cilvēks domā vai saka, arī ne tāpēc, ka es redzētu skaidrojumu līdzīgi tam, kā viņš to redz. Bet man liekas, kādreiz tā notiek, ka cilvēki savās vīzijās un intuīcijās kaut ko precīzi noķer, bet tai pašā laikā nespēja paši līdz galam to, ko viņi ir satvēruši, apstrādāt un saprast. Jo šis minētais cilvēks saskatīja, ka tautas un valsts nākotne ir saistīta ar Dieva namu, proti ar to, kas patiesībā notiek
ar mums garīgā nozīmē. Viņš saprata, ka tas tiešām tā ir, ka ja Dieva gars vairs nemājo pat tajos cilvēkos, kas apzināti sevi sauc par Kristus mācekļiem, tad ir ļoti sarežģīta situācija visiem, kas šajā zemē un tautā dzīvo. Tikai viņš pats, protams, to vienīgo problēmu saskatīja tajā, ka baznīca ir atkāpusies no Dieva likumiem, viņa nav pietiekami strikta, pietiekami neiecietīga pret grēkiem, un viņš ar grēkiem galvenokārt domāja konkrētu baušļu pārkāpumus, vai ne, dažādās dzīves jomās. Taču tas, ko mēs lasam tikko dzirdētajā fragmentā no Mateja evaņģēlija, ir patiešām stāsts par to, ka mūsu ticība, kurai mēs piederam, ir stāsts ne tikai par mums kā indivīdiem, par to, kā man sasniegt debesis un kas man ir jādara, lai es labi justos, bet patiešām stāsts ir ļoti nopietns. Mēs redzam pie Jēzus to, ka viens no viņa galvenajiem kalpošanas iemesliem bija rūpes par to, kas notiek ar ļaudīm kopumā. Matejs tā ļoti īpaši izceļ, ka Jēzus sāka savu atklāto darbību vienā konkrētā brīdī. Tad, kad Jānis, proti Jānis Kristītājs, bija nodots. Un ja mēs atceramies Jāņa Kristītāja īpašā misija, bija tautas sirdsapziņas atmodināšana. Viņš, kamieļu vilnā tērtais tuksneša askēts, runāja par kādu augstāku atskaitas punktu, iepratī, kuram ir jāizvērtē cilvēku rīcība. Vienalga, vai runa būtu par vienkāršu zemnieku kādā lauku ciematā, vai par augsto priesteri un pašu ķēniņu galvas pilsētas lepnajā namā. Tas, ko Jānis sacīja, ir neaizmirstiet, ka Dievs nav rotaļlieta cilvēku rokās. Ticība nav pa jokam. Stāsts ir par to, ka mēs runājam par pašu dziļāko un varenāko realitāti, kas ir visa pamatā. Un ja mēs nerēķināsimies ar to, kas ir visas esības pamatā, ja mēs turpināsim darīt to, kas ir tam pretī, nemaldināsim sevi, mums nav nākotnes. Jā, cirvis ir pielikts pie saknes. Vēl viens mirklis, un tas koks tiks neatgriezeniski nocirsts. Un tāpēc Jānis sacīja, nepadariet to visu par āršķību. Mainiet savu domāšanu, atgriezieties atpakaļ pie patiesības. Citādi pelavas pārvērtīsies pelnos un tiks izputinātas vējā. Jānis Kristītājs bija ļoti skarps pastāvošās iekārtas sistēmas un konkrētu cilvēku kritiķis. Viņš mācēja atmaskot, viņš mācēja izcelt gaismā nejēdzības. Visiem reliģiskiem darboņiem viņš, piemēram, lika nomazgāt grēkus Jordānas upē. Nu, gluži tā, it kā viņi nu pat vēl tikai sāktu pievērsties savai ticībai, vai it kā viņi būtu spitālīgie, kā tas vecajā derībā aprakstītais sīrietis, kurš nomazgāja savu spitālību šajā upē. Savukārt politiķiem, valdniekiem, īpaši Hērodam, Jānis nemitīgi aizrādīja viņu liekulību. Hērods tajā laikā remontēja Jeruzalemes templi, viņš bija nodevies tautas reliģiskās dzīves atjaunošanai, viņš bija lielo vērtību aizstāvis, tikai savā privātajā dzīvē viņš ar vērtībām sevi pārāk neapgrūtināja, dzīvodams citu starpā ar svešu sievu un tam līdzīgi. Jānis sacīja, ko tu runā par vērtībām, tā ir tikai poza, jo realitāte ir pavisam cita. Un Jānis sacīja, tāpēc nedomājiet, ka jūs varēsiet izbēgt no soda, veicot kaut kādu kosmētisko remontu un kaut kādas ārējas darbības. Nesiet pienācīgus atgriešanās augļus, tad jums ir cerība. Sākumā Jānis patika visiem. Tādos grūtos laikos šādi pravieši liekas, nu viņi dod kādu cerību. Bet beigās Jāni neviens vairs nevarēja paciest, jo kaut arī viņš bija pierakstījis, piedodiet par tādu mūsdienīgu salīdzinājumu, pierakstījis pilnas avīzes un sociālos tīklus ar visādām atmaskojošām pārdomām un pārmetumiem pret pastāvošo praksi un valdošo slāni. Beigu beigās
Tas viss tik viegli pārvēršas par kopēju negatīvismu, kas vēršas arī pret tiem, kas mēģina kaut ko kritizēt un patiesību paust. Beigās ļaudis tieši to Jānim pārmet. Nu jā, tu māki kritizēt, bet saki, ko tad lai mēs daram? Un Jānim bija diezgan grūti uz to atbildēt. Vienīgais, ko viņš sacīja, ir, ievērosim baušļus un likumus, neņemsim vairāk, kā mums pienākas, darīsim to, kas ir mūsu pienākums, palīdzēsim citiem. Un, kā jau tas bieži notiek, tad, kad cilvēkiem sāk kāds stāstīt, ka viņi paši ir atbildīgi par to, kas ar viņiem notiek, ka īstenībā arī viņiem ir jāmainās, tad pravietis zaudē pievilcību un tiek nodots, tiek atdots kopējai saplosīšanai. Lūk, Matejs saka, Jēzus tika sūtīts un nāca un sāka savu darbību, tieši tad, kad Jānis bija nodots. Kad sirdsapziņa, kas mēģināja mūs pamodināt, apelējot pie veselā saprāta un Dieva likumiem, ir atmesta, nu tad tas ir patiešām drūms un ļoti bezcerīgs brīdis. Tas ir brīdis, kad tie, kas runā par patiesību, paši nav ieinteresēti šīs patiesības uzvarā. Tāpēc tas pravietojums, uz ko Matejs atsaucas, ļoti spilgti iezīmē šo tumsu, kuras vidū Jēzus sāka darboties un bija kā gaismas stērs. Viņš saka, kā pravietis Jesaja rakstījis, tauta, kas sēdēja tumsā, ir ieraudzījis lielu gaismu. Tiem, kas sēdēja nāves ēnas zemē, viņiem gaismu uzaususi. Šo ir vērts saprast, ka sirdsapziņas balss ir paradoksāla lieta. Pirmā brīdī tāds sašutums un kritika liekas pamodinoši, cerību dodoši. Bet jau nākamajā mirklī tā ir vienkārši negativitāte, kurai nav risinājuma. Valstī neiedzības. Neapšaubām. Būtu ārkārtīgi muļķīgi un bīstam izlikties, ka viss ir kārtībā. Vajag šīs neiedzības atmaskot. Neapšaubām, jo citādi jau ir nesodāmības un patvaļas iespaids. Bet jau nākamajā mirklī visi tiesā un šausminās un kritizē un nosoda. Bet vai tad viņi pamostās tāpēc? Nē. No pamodinoša spēka tas kļūst par iespēju izgāst savu negativitāti, visus nokritizēt un pēc tam doties atpakaļ savā ikdienas dzīvē un darīt visu tieši tāpat. Jāni atmeta, beigu beigās nodeva, un liekās koks ir nolemts, saknes ir atsektas, cauri ir. Bet tieši tad, kad Jānis tiek nodots, un vēlreiz pasvītrošu, cik tas ir zīmīgs vārds, nevis viņš tiek nogalināts, viņš tiek nodots, proti sirdsapziņas labie nodomi tiek izkropļot un piemānīti. Dievs sūta glābiņu caur Jēzus darbību. Jo Jānis spēja norādīt uz problēmām, bet tikai Kristum ir reāli risinājumi. Tam vārdā nenosauktajam vietējam mūsu pravietotājam ir patiešām zināma taisnība. Situācija nav laba. Būtu vajadzīga jauna iedvesma, jauna risinājuma. Un šis cilvēks pareizi nojauta, ka īstenībā stāsts ir par Dieva namu, par tiem cilvēkiem, kuriem Kristus ir pazīstams, kuru vidū būtu jāizpaužas un jādarbojas Kristus mācībai, Kristus garam, spilgtāk nekā jebkur citur. Bet, kā tas bieži mēdz būt, šis runātājs netika līdz dziļākajai izjūtai, ko tad Jēzus darīja atšķirīgi. Un kāpēc nevis Jānī Kristītājā, bet Jēzu pasaulē un konkrēt arī mums, arī šajā laikā un vietā dzīvojošiem, ir dota cerība. Ko darīja Jēzus? Mēs lasam, viņš nāca un sludināja, atgriezieties, Dieva valstība ir klāt. Šis vēstījums ir ļoti skaidrs. Tādos krīzes un apjukuma brīžos, kad tautas bango un valstis krīt, ir patiešām steidzami nepieciešams nomainīt savu uzmanības centru. Un mācīties skatīties dziļāk vai augstāk nekā līdz šim. Jo mēs
nu, ja tā drīkst sacīt, vienkāršie cilvēki. Mēs ļoti bieži nezinām tās spēles, tās vienošanās, tos plānus, kas bieži vien neredzami valda pār pasaules notikumiem. Un tad, kad mēs mēģinām uz tiem reaģēt, mēs bieži vien to daram tādā ļoti virspusējā instinktīvā līmenī. Tieši tā, kā mūsu instinkti mūs mudina. Un mēs nesaprotam, ka tieši tā mēs spēlējam līdzi tieši to spēli, ko no mums sagaida. Dusmas, sašutums, viltīgas cerības. Ar to ir tik viegli manipulēt. Pasvied kādu kaulu un suņi metīsies tam virsū. Tas ir tik prognozējami. Ja nav neviena cita atskaites punkta, kā tikai televizors un ziņuslēja, tad patiesībā mēs daram to, kas mums tiek rādīts. Apzināti vai neapzināti. Tāpēc Jēzus saka, mācies mainīt savu uztveru un domāšanu. Mācies skatīties uz savu dzīvi mazliet dziļāk. Tik dziļi, kamēr tu ieraugi Dieva klātbūtni. Kamēr tu neredzi tajā, kas notiek Dieva klātbūtni, tu īstenībā nesaproti, kas tavā dzīvē un valstī un pasaulē notiek. Un līdz ar to tu nevari pieņemt īstu pareizu lēmumu. Ieraugi Dieva klātbūtni, pilnīgi visā. Arī aiz šausmām, aiz nejēdzībām, iekšvisa, pārvisam. Un tas nenozīmē, ka viss ir labi, gluži otrādi. Tas nozīmē, ka tieši tad tu ieraudzīsi, ka daudzas lietas atrodas pārmaiņu priekšā. Un ir daudz īslaicīgāks, nekā šobrīd izskatās. Bet bez šīs domāšanas maiņas, bez atgriešanās pie pamatiem, nav iespējama virzība uz priekšu. Jo mūsu karošana pret sistēmu nereti ir tieši tas veids, kā sistēma nostiprinās. Izmantojot mūsu vēlēšanos kaut ko mainīt, pie varas nāk tieši tie, kas īstenībā neko negrib mainīt. Tāpēc Jēzus saka, vispirms jāmainās mūsu domāšanai, jāmainās mūsu uzmanības centram. Un tad mēs varam sākt rīkoties citādi un patiešām glābjoši. Un vēlreiz gribu uzsvērt, runa nav par morāles principiem vien. Morāli ir Jāņa Kristītāja lauks, bet Jānis tiek sistemātiski nodots. Vēlreiz, mēs dzīvojam pasaulē, kurā visvairāk morāli sludina pašā morālākie cilvēki. Un kāpēc? Tāpēc, ka viņi ir pietiekami amorāli, lai sevi neapgrūtinātu ar mēģinājumu savienot savu sludināšanu ar savu dzīvi. Un tieši tāpēc sanāk, ka daudz maz godīgie klusē, jo viņi paši jūtās vainīgi un pārāk iesaistīti. Bet runā tieši tie, kuriem nav nekādas paškritikas ieraudzīt, ka mēs patiesībā esam tādi paši. Jā, tautas nākotne ir atkarīga no Dieva nama. No tā, vai mēs, kas sevi saucam par Kristus mācekļiem, būsim viņa mācekļi. Bet lai tas notiktu, nevis jākļūst par moralizētājiem, bet jāmainās mums pašiem mūsu uztveres centram. Dieva valstība ir klāt, sacīja Jēzus. Un šeit mums jāatceras, ka labākais veids, kā kritizēt ļauno, ir nevis par to runāt, bet darīt to, kas ir labs. Labākais veids, kā kritizēt ļaunumu, ir vienkārši darīt to, kas ir labs. Bet tas ir tik grūti. Vieglāk ir nokritizēt un justies, ka es kaut ko esmu mainījis. Bet kritizējot, mēs kalpojam spēkiem, kurus mēs nepazīstam. Un rezultātā mēs radam vēl lielākas jukas Dieva valstībā. Šajā Dieva radītajā pasaulē, kuru viņš mums ir uzticējis, lai mēs to koptu un sargātu. Ar ko tad Jēzus atšķīrās no Jāņa Kristītāja? Divus aspektus Matejs mums īpaši izceļ. Tā pirmā lieta – Jēzus pulcināja brāļus. Evaņģēlija autors izmanto faktu, ka Jēzus tuvāko sekotāju apustuļu vidū bija vairāki miesīgi brāļi. Lai ar to pasvītrotu, kas bija viena no Jēzus darbības galvenajām atslēgām. Nevis abstrakti kritizēt par to, cik viss ir slikts, bet izveidot intensīvas, dziedinošas attiecības cilvēku starpā.
Dieva nama uzdevums ir nevis uzmesties visiem par tiesnešiem un visus kritizēt vēl daudz vairāk. Bet Dieva nama uzdevums ir kļūt par vietu, kurā tiek saglabāta sajūta, kas ir visa pamatā, ka mēs esam savā starpā saistīti ar neredzamām un patiesām saitēm. Ja mēs turpināsim vienkārši karot visi pret visiem, mēs kļūsim par izšķīdinātu tādu amorfu veidojumu jūrā, kuru patiešām katrs, kam nav slinkums, varēs pavilkt vajadzīgajā virzienā. Tāpēc Jēzus ne tikai sludina, viņš nodemonstrē, viņš iemieso to, kas ir atjaunotnes sākums cilvēku vidū. Un tās ir izmainītas attiecības vai attieksmi vienam pret otru. Jo mēs nespēsim un nespējam atrisināt nevienu ārēju problēmu, ja mēs esam savā starpā sadalīti atomos, kur katrs domā tikai par sevi un kliedz par to, kas viņam sāp. Un rezultātā mēs neviens vairs nedziedam viens otru. Vai mēs spējam sevi ieraudzīt šajā lielajā Dieva valstības kontekstā? Vai mēs spējam redzēt sevi kā cilvēks, kas esam šeit Dieva sapulcināti? Vai mēs spējam šo aicinājumu būt Dieva bērniem, realizēt to potenciālu, kas mūsos ir ielikts, nevis kritizēt citus, bet augt pašiem? Vai mēs spējam to uzskatīt par svarīgāko par visām citām saitēm un ārējām norisēm? Jēzus aicināja ieraudzīt to, kas mēs patiesībā esam. Un praksē tas parādījās, caur šo interesanto faktu, kas mums tiek tā, nu, tā celts priekšā, ka Jēzus mācekļi, tad, kad viņi sastapās ar viņu, pameta savu līdzinējo profesiju un ģimeni, lai ietu līdz Jēzum. Tas nenozīmē, ka mums visiem tagad ir jāiet prom no darba vai jāienīst savi tuvinieki vai kaut kas tam līdzīgs. Bet tas, kas ir gribēts pateikt ar šo lietu, ļoti svarīgi norāda. Jēzus pulcināja cilvēkus kopā ap citu pamatu. Nekā līdz šim. Nevis te zvejnieki karo ar skolotājiem, skolotāji ar policistiem, ne mums vajag to naudu, nevis tev, ne tu esi ļaunāks, mēs esam labāki. Viņš izrāva arī ārā cilvēkus no ģimenes, no klana, no tā, ka mēs te esam pret tiem viņiem, kas ir citai ģimenei piederīgi, citai tautībai piederīgi. Nē. Mēs esam šeit tāpēc, ka Dievs mūs šeit ir sapulcinājis. Šī ir tā vieta, ko Dievs mums ir uzticējis. Šeit Dievs grib valdīt, šeit viņa gars grib izpausties. Mēs visi esam vienoti šajā aicinājumā atpazīt Dieva nodomu savai dzīvei un realizēt to. Bet ja baznīca, pat baznīca pārvēršas par vienu šādu sektu, kura vienkārši bīda savas intereses, kura ir gatava nodot kaut kādas lietas, lai tikai manas intereses būtu aizstāvētas, tāds Dieva nams tautai nespēja palīdzēt. Tauta irst pa vālēm, vīlēm, bet īstenībā arī Dieva nams ir aizņemts ar savām interesēm. Šim pravietim liela taisnība. Bet Jēzus rāda citu ceļu. Ka ticība var kļūt par vienojošu spēku, ka mēs varam iemācīties, paskatīties viens uz otru mazliet citādi, saprast, mēs visi esam nelaimīgi un mēs visi esam kopā šajā vienā laivā. Mēs nevaram iztikt bez garīgā pamata. Un šis garīgais pamats nav morāls sludināšana, citam cita apkarošana, bet tas, ka mēs apzināmies, mēs visi iekšēji piederam Dievam un mēs nevaram iztikt bez garīgas izaugsmas un garīga prieduma. Tad un tikai tad. Ja mēs apzināmies savu problēmu garīgās saknes, mēs spējam tās risināt. Un līdz ar to var sākt mainīties ārējie apstākļi un augļi. Un tas tad ir otrs aspekts Jēzus darbībā. Kā jau daudzreiz esmu pieminējis, viņš nebija moralizētājs, kas noslēdzas savā pareizo cilvēku sektā un gaida, ka citi tagad pievienosies no malas, jo jaukties kopā ar tiem pārējiem, taču ir neprāts, mēs vēl pazaudēsim savu morālo skaidrību. Nē! Jēzus, kā mēs lasam, apstaigāja visu zemi, pa visu Galilēju. Viņš devās pie cilvēkiem. Viņš neuzskatīja viņus par ļaundariem, kam nav cerības. Viņš negāja pie viņiem, lai vienkārši pateiktu, ko viņš par viņiem domā. Bet viņš sludināja
šo vēsti, ka Dievs grib mūs izglābt. Visus mūs grib izglābt. Un mums ir jāatsauc šim viņa aicinājumam. Jēzus gāja tur, kur cilvēki dzīvo un cīnās. Un kas ir pats brīnišķīgākais, mēs noslēgumā lasam, viņš dziedināja visus slimos un vārgos. Lūk, ko viņš darīja, viņš dziedināja, nevis pārmeta, nevis kritizēja, bet dziedināja. Tu redzi, ka kādam iet slikti, tu mēģini palīdzēt. Un mūsu slimības un mūsu vārgums nevienmēr ir fizisks. Daudz biežāk mēs ciešam no slimīgas domāšanas un vārgas gribas un tam līdzīgām lietām. Bet ja mēs sirkstam un nav, kas mūs dziedina, kā mēs varam nest labus augļus? Satikšanās ar Jēzu dod iespēju tikt vaļā no sava slimīguma un vārguma, tāpēc, ka tu ieraugi, kas tu patiesībā esi. Tu atgūsti pareizo atskaites sistēmu. Un tā ir ļoti priecīga ziņa katram no mums. Mēs varam tikt izglābti. Arī šajā brīdī, kur liekas ir tik daudz iemeslu būt bažīgiem un izmisušiem, mēs varam atrast dziedināšanu savotu. Un vienlaikus tas ir uzdevums mums kā kristiešu kopībai, jo mums patiešām ir atbildība ne tikai par sevi, bet arī par saviem brāļiem un māsām līdzās, arī par mūsu zemi, par mūsu tautu, varbūt pat par mūsu laikmetu. Kritizēt vajag, bet īstenībā tā nav liela māksla. Māksla ir redzēt to, kas notiek, un mēģināt saprast, kā to dziedināt, kā stiprināt tos, kas ir tikpat nelaimīgi un vēl nelaimīgāki nekā mēs. Tas ir mūsu pienākums pret šo pasauli. Pašiem nebūt slimiem un vārgiem un visus citus nomelnojošiem, tikai ne sevi ārstējošiem. Bet tas ir mūsu pienākums arī pret citiem viņus ieraudzīt. Tāpēc Jēzus aicinājums patiešām ir ļoti aktuāls. Ja ne sevis, tad vismaz apkārtējo dēļ mums katram ir jārisina savas problēmas. Mums ir jāaug, jāmaina sava domāšana, jāļauj Kristum sevi dziedināt. Tā mēs izglābsim sevi un varbūt izglābsim arī savu zemi un laikmetu. Es gribētu sacīt, ka lietas ir nopietnas, jo izskatās, ka Jānis ir nodots. Kārtējo reizi sirdsapziņa ir pavērsta pilnīgi jocīgā veidā pati pret sevi. Bet mums ir iespēja un izvēle, kas ļautu mums dzīvot. Tas svarīgais ir nepalaist to garām un pat tiešām mācīties to ceļu, kuru Kristus mums rāda. Āmeni.